atvērtie faili. Varbūt būsiet medijos pamanījuši stāstu par Latvijā tapušu supermodernu taras pieņemšanas automātu Vingo. Tā radītājs Vismāns Mēnjauks par savu izgudrojumu stāstu ar lielu deksmi. Tas solās pieņemt ne tikai stikla vai plasmasas pudeles un skārda buņģes, kā citi automāti, bet arī tetrapaks, šampūna pudeles, kartonu un baterijas. Sistēma ir speciāli veidota, izmantojot jaunākās tehnoloģijas datorredzē un neironu tīklos. Proti, tā kļūst gudrāk ar katru nodoto iepakojumu. Gudrais automāts katru iemesto pudelīti ne tikai nosvērs, bet arī nofotografēs. Turklāt taras pieņemšanas punktam nāk līdz arī vesela digitālā ekosistēma. Papildus, kāds ir bonus digitālajai autentifikācijai, un būt šajā ekosistēmā ir, ka bez visas depozīta sistēmas mēs esam izveidojuši arī ekosistēmu. Ko tas nozīmē? Mums ir partnerības ar CarGurus, CityB, Lulu, Pizza, Volts, Latvijas mobilais telefons, Bite, kas bija kopā bija 11. Un tev krājās bez visu tās naudiņas, tev krājās arī digitālajai punkti. Saņem savus digitālos punktus. Un tu iemaini pa brīvu pasūt ēdiem, brauc pa brīvu ar mašīnu, brauc ar skūteri pa brīvu. Aiz šī izgudrojuma stāv ne tikai lieliskas tehnoloģija zināšanas, aiz tās slēpjas arī ietekmīgas atkrituma apsaimniekošanas biznesa intereses. Vingo ir apvienojis spēkus ar ietekmīgiem atkrituma apsaimniekošanas biznesa uzņēmumiem, un šobrīd aizkulisēs cīnās par tiesībām ieviest dzērienu iepakojumu depozīta sistēmu. Viņu konkurenci cīņā par sistēmas operātoru tiesībām dzērienu ražotāju organizācija uztrauc, ka jaunais izgudrojums sadārdzinās visu procesu un gala beigās sadārdzināsies arī dzērienu veikalu plauktos. Mēs tās iekšēji viņu nosaucām par oiku, kuru mums nevajag. Ja? Nu, mums nevajag kaut kādu obligātu komponentu. Dzērienu ražotāji arī pārmet vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai, ka tā šajā konkursā lobē politiski ietekmīgu aizkulišu spēlētāju intereses. Tas ir skaidri redzams, paskatoties mūsu konkurenta patiesā labumu guvējus. Jā, tātad tur ir redzams Jānis Vilgerts. Jā, tātad zaļās jostas patiesā labumu guvējus, arī bīstamā atkrituma apsaimniekošanas organizācijas patiesā labumu guvējus. Un ir daudz pazīmes, kas liecina, ka es arī aiz Jāņa Vilgerta un zaļās jostas stāv arī vēl cits ieinteresētās personas, jā. Kā piemēram Andrus Šķēles biznesa intereses. Jā. Par visu plašāk raidījumā atvērtie faili Latvijas Radio 1 vai podkastos.